Pastāv uzskats, ka pagājušā gadsimta 20. un 30. gados vietējā glezniecībā valdījusi tā sauktā beļģu mode. Tad nu katram pašam iespēja pārliecināties, vai tas ir tikai mīts vai realitāte, jo līdz februārim skatāmajā izstādē Iespaide un paralēlis blakus aplūkojami beļģu un latviešu mākslinieku darbi. Izstādē ielūkojās kolēģe Jolanta Muižniece. Ielūkojoties izstādē, kļūst skaidrs, ka starpkaru perioda latviešu māksla tiešām bijusi lekna un sulīga, un kā savulaik izteicies Anšlaus Eglītis, gleznota ar aknām, un piedāvātajai beļģu modē, jeb ietekmei, bijuši vairāki iemesli. Šeit mēs varam runāt par Jāni Tidemāni, kurš ir mācījies Antverpenē, Karaliskajā akadēmijā, un ietekmējies no Džeimsa Ensona, ietekmējies no Opsomera, kurš arī ir šeit mūsu beļģu mākslas kolekcijā, un varam runāt par Gedertu Elijasu, kurš ir mācījies Briselē, un varētu teikt, ka viņi daļēji ir paši šī beļģu skola. Savukārt tie mākslinieki, kuri Beļģijā nemācījās, ar sajūsmu uzņēma un ietekmējās gan no Rīgā sarīkotās Beļģijas mākslas izstādes, gan no tā mākslas kolekcijas dāvinājuma Latvijas valstī 1932. Gadā, kuru lielā mērā sarūpēja un veicināja diplomāta Jāņa Lazdiņa draudzība un īpašās saiknes ar Beļģijas māksliniekiem. Šobrīd mēs redzam jau kopā ne tikai šo beļģu mākslas ekspozīciju, kāda viņa bija 30. Gados redzama Rīgas pilī, bet redzam arī kopā ar tiem māksliniekiem, kur tai laikā nāca šo izstādi skatīties un kuri ietekmējās, bet arī tie mākslinieki, kur varbūt pat neietekmējās, bet dzīvoja uz tā paša viļņa. Te minami Kārļa Padaga ekspresīvie darbi, dialogu veido Leo Svempa Klusā daba un Albēra Saverisa Ziedi, Tonālu līdzību ar beļģu māksliniekiem var saskatīt ainavistu Eduarda Kalniņa Valda Kalnrozes, bet vēl spēcīgāk Jāņa Liepiņa darbos. Jolanta Muižniece, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.